Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Žēlastība jums un miers no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Pirmajā vēstulē Korintiešiem 6. Nodaļā apustulis Pāvils raksta par to, ka viss man ir atļauts, bet ne viss man der. Viss man ir atļauts, bet nekam pār mani nebūs varas, jeb kā vecajā tulkojumā sacīts, nekas nedrīkst mani kalpināt. Kalpināt. Svētajos rakstos jūs neatradīsiet tādu vārdu kā atkarības, bet jūs atradīsiet tādus vārdus kā verdzība, verdzība grēkam, grēka verdzība. Piemēram, Jēzus saka, patiesi, patiesi, es jums saku. Ik viens, kas grēku dara, ir grēka vergs. Arī atkarība. Jo atkarība tiešām padara cilvēku burtiski par vergu. Tā nosaka atkarīgā uzvedību un rīcību, kas, protams, kādreiz var būt sociāli pieņemamāka un dažreiz sociāli nepieņemamāka, kas var būt vairāk vai mazāk kaitīga mūsu līdzcilvēkiem. Bet katrā ziņā atkarības spiež izniekot tev tavu dārgo laiku, ko Dievs tev ir dāvājis, tavu enerģiju, tavus līdzekļus. Atkarība vienmēr traucē un grauj mūsu kā cilvēku attiecības ar Dievu un arī attiecības ar līdzcilvēkiem. Atkarība rada vainu un kaunu, tā ka cilvēks jūtas arvien sliktāk un vairāk, tā teikt, grimst savā postā un apsēstībā. Apustulis Pāvils saka, viss tevi ir atļauts, bet nekas nedrīkst tevi kalpināt. Pirms tam viņš ir rakstījis, ka netaisnie neiemantos Dievu valstību. Viņš saka, nemaldiniet sevi. Nedz izvirtuļi, nedz elku kalpi, nedz laulības pārkāpēji, nedz arī baudu kārie, nedz vīriešu piegulētāji, nedz arī zagļi, nedz alkatīgie, nedz dzērāji, nedz rupjību runātāji, nedz laupītāji Dievu valstību nemantos. Ko tas nozīmē? Vai tas nozīmē, ka cilvēkam nav cerības? Vai tas nozīmē, ka grēka vergs mūžam paliek grēka vergs? Nē. Tūdaļ vēlāk apustulis piezīmē, ka daži no jums tādi bija. Bija. Tas nozīmē pagātnē. Bet jūs tikāt nomazgāti. Jūs tikāt svētīti un tikāt attaisnoti mūsu Kunga Jēzus Kristus un mūsu Dieva garā. Tā tad ir iespējama brīvība. Brīvība no kalpības grēkam un no atkarībām. Tikai Kristus var darīt mūsu brīvus, ka grēks vairs nav mūsu kungs, bet mūsu kungs ir tagad Kristus, ka grēks vairs nevalda pār Dievu bērniem. Kā sacīs kāds no ievērojamiem luterāņu teologiem, viņš saka, ka ir pilnīgi neiespējami, ka pār cilvēku, kas bauda Dieva žēlastību, varētu valdīt grēks. Ja svētceļniekam, kas vientuļš dodas pa ceļu, uzbrūk lielceļa laupītājs, viņš cenšās izbēgt, lai nekristu tam par upuri. Kristietis, viņš saka, ir kā svētceļnieks, kas ceļo caur šo pasauli uz debesīm, bet velns ir kā lielceļa laupītājs, kas uzklūp viņam. Un kristietis, protams, var pakrist, bet aiz vājuma. Un ne tāpēc, ka būtu tā iecerējis. Bet arī tad, kad viņš ir pakritis, viņš tūdaļ griežas pie Dieva ar asarām acīs vai vismaz ar sirsnīgām nopūtām, lai saņemtu piedošanu. Bet tam, kas ļauj grēkam valdīt pār sevi, tai skaitā arī pār atkarībām, tam tā ir visdrošākā zīme, ka viņš nav kristietis. Un ja arī viņš izliekas par dievbīgu, tad tomēr tā ir vislielākā liekulība. Atcerēsimies, ko Pāvils saka. Vai jūs nezināt, ka netaisnie neiemantos Dievu valstību? Nepievilieties. Ja kāds krīt grēkā un grēku nenožēlo, tāds Dievu valstību nemantos. Atceries arī to, ka Dievs meklē cilvēku ar problēmām. Un baznīca nav tā vieta, kurā savas problēmas cilvēkam būtu jāslēpj vai
jānoliec. Lai tava problēma, pat ja tā ir atkarība, tevi spiež meklēt palīdzību pie Dieva un atceries, ka savu palīdzību Dievs bieži vien cilvēkam sniedz caur draudzi, caur citiem kristiešiem un līdzcilvēkiem. Nevelti. Zālamans saka, ja kāds var vienu pārvarēt, tad divi taču tam pretim stāsies, un trīskārtēju auklu nevar tik drīz pārraut. Tāpēc nepaliec un neesi vientuļš šajā ceļā uz debesīm, ka velns tev neuzbrūk, bet meklē kopību ar cilvēkiem un meklē Dievu palīdzību, kuru viņš tev grib dāvāt caur savu draudzi, caur Kristus miesu, lai Dievam vienam ir gods, slava un pateicība. Āmen.